Pēcspēles press konference, pēcspēles RFSFS Jelgava rezultāts 5-1 par labu Mainīka. Ar mums kopā viesu komandas galvas treneris Valērijs Aizko. Valērija, lūdzu tās komentārs par spēli. Nu ko, zinējam, ka būs liels spiediens, jā, bet it kā spēlē sākumā drusciņi sajūtam to bumbu, jā, un laikam iedomājamies, ka mēs to, tas varēsim spēlēt kā pirmais numurs pret RFS. Jā, pirmais moments uzreiz parādījies, it kā sākam aktīvi, bet tajā patie laikā, jā, drusciņi aizmirstam par aizsardzību, jā, un pirmie tur pretuzbrukumi uzreiz mums sodīja, jā, pretinieks. Jā, otrajā puslaikā uztaisījā maiņas, jā, un pretinieks uztaisīja, nu, jūs sanāca tā, kā spēlē izlīdzinājās. Jā, nu, un paldies komandai, ka vismaz, nu, nenolaida galvas, vismaz to otro puslaiku viens-viens tomēr mēs nospēlējam, jā. Un iesitam pirmo golu RFS pa diviem gadiem, jā, diviem vēl situši iekšā. Man pirmkārt būtu jautājums par pamatsastāva izvēli. Vairāki čaļi aizsardzības līnijā, kuri pirmo reizi vispār starta 11. Virslīgā leģionāri malā, ar ko bija saistīts tāds diezgan tās dramatiskas izmaiņas? Vairāk jau ar spēles grafiku, jau tagad sākas tas grafiks, nu, un es sapratu, ka nu, diez vai mums tur 11 cilvēki tur varēs katru šito spēli pat ne uz 100, uz 150% spēlēt. Ja, un tāpēc, nu, ceru, ka pirmais puslaiks, nu, mēs vismaz nosargāsim vārtus, ja, un, nu, pēc tam kaut kur, nu, es varēsim pastiprināt to drusciņu spēli, ja, un uzdevums bija, ja, pirmu puslaiku nospēlēt uz nuli, ja, mēģināt, bet nesanāca, ja, jau pirmais minūtes jau dabūjam. Iepriekšējā mačā pēc puslaika nomainīja Liepnieku, šodien to pašu izdarīja ar Laiviņu un Pantelejevu. Vai tas nesitīs čaļiem pa kaut kādu pārliecību pašu ziņu? Nu, nē, pa lielam nu, tas bija plānotas maiņas. Es tā un tā būtu, nu, ja pat, teiksim, būtu tur 0-0, nu, es tā un tā būtu veicis tas maiņas, jā. Tā kā, nu, kāpēc? Nu, tas ir atkarīgs no tā, kā viņi to uztvers. Ja, protams, nu, es no viņiem baigi tādu kaut kādus tur lielos panākumus no negaidu, nu, lai, teiksim, nu, mūsu komanda ir tāda, nu, stāv, kā pa lielam, nu, drīkst dot iespēju savajam, nu, mūsu audzekņiem, ja, tā kā, nu, kāpēc ne, ja, ja ne pret stipriem komandam, pa lielam, nu, pret stipriem, nu, grūti tagad kaut ko tur likt pretim, ja, zinot, ka mēs nevaram ar tiem labākajiem spēlētājiem mūsu laukumā dabūt tos punktus, kurus mēs gribam, ja, nu, tad tā, es reāli skatos uz lietām, nu, kā uz pretinieka laukumu, pret pagājušā gada čempioni, ja, teiksim, nu, es vairāk skatos tā, kā no spēles uz spēli, lai man tas būtu mazāk traumas, ja, teiksim, nu, jau šodien ir tā, ka divi cilvēki man tā gaisa kairinās, ja, nevar zināt spēles, nespēles nākušajai spēlē. Vari pateikt, kur divi? Nu, nē, negribu pagaidām tagad. Varbūt būs viss kārtībā tā kā pagaidīs. Par šiem, kas pirmo reizi spēlēja pamatsastāvā, Laiviņš, Pantelejevs, Kačanovs, varbūt vari kaut ko pozitīvu kādu izcelt no viņiem? Nu, laikam izcelt. Tik slikti viss? Nu, ne slikti, nu, pa lielam. Ja viņi būtu nospēlējuši drusciņu labāk, ja, nu, tad es tad kaut ko vārtu. Nu, pa lielam, nu, es domāju, ka tā var notikt. Nu, zinot RFS līmenī, ja, nu, brīnu, es saku, nu, brīnumi nenotiek pa to pašu. Nu, Laiviņu teikt vai Kačano, nu, čaļi nav spēlējuši vispār, nu, virslīga pamatsastāvā. Nu, ko te. Tā kā, nu, vairāk skatos uz to, ka dabūja to, vismaz pamēģināja, to virslīgas garšu, ja, un tomēr tagad es ceru, ka uz nākošajām spēlēm, ot viņi jau sapratīs, kā jāpiet pie spēles, ja, ka, nu, jebkura pauze, jebkura tur uzmanības novēršana no spēles, no bumbas, no pretinieka, ja, nu, par to uzreiz soda, ja, tā kā, nu, kā pamācība vairāk viņam tas ir, tā spēle.
ka 30. Minūtē iedegās 0-4, nesākam mākties domas par pavisam traku rezultātu, zinām, ka RFS ar tukumu 10-0 uzvarēs. Nu, nē, nebija, tāpēc, ka es zinu, nu, ka man otrai puslaikā es izlaidīšu, nu, nomainīšu to spēlētājus, nu, un es arī tā padomu, nu, droši vien arī RFS to pašu darīs, nu, viņi izlaidīs tieši to rezerves spēlētājus, jā, kuri tur arī varbūt drusci laika nekā pamats sastāvs, nu. Tā kā nē. Nu, maleči, ka nenolaidā galvas. Un es saku, nu, viens nospēlējam, vēl bija momenti, ja, divi labi momenti otrajā puslaikā. Nu, par raksturu tomēr otrajā puslaikā. Paldies komandai, jā. Un varbūt daži vārdi par debitantu Dreimani, kuram arī, starp citu, bija iespēja 2-5 panākt. Jā. Nu, ko, izlases spēlētājs, jā. Jau ar mums viņš jau trenējas, nu, cik, 3 gadus laikam, jā. Nu, ar mūsu komandu virslīga un jau pirmajā līga viņš ar mums trenējas. Ja? Nu, tā kā, nu, sagaidīja savu iespēju. Ja? Prieks par viņu, ka tomēr pacītīgi gaidē, trenējas. Ja? Un arī izgāja uz maņu ļoti labi. Bija moments. Nu, malacis, ko var teikt. Un otrā jautājumā. Par Adams Dreimanis, varbūt viņš būs izvēlē par pamatsasaules par nākamā spēles, virslīgas spēles? Varbūt. varbūt. varbūt būs, jā. Nē, nu, es saku, nospēlē, viņš izgāja uz maiņu, nu, ļoti labi. Jā, protams, pozicionāli drusciņi kļūdas bija, bet tā pašā devē, jā, un tā uzbrukumu atbalsts, nu, bija labs viņam. Jā. Bet viņam arī, nu, es, nu, viņam ot visvairāk es gaidu, nu, ka, tā, ka viņš to izpildīs. Tāpēc, ka viņš ilgaku laiku trenēs ar mums, jā, ar pārējiem tur, nu, tur jau grūtē. Pēcspēles presa konference, RFS komandas, treneris Viktors Moros, treneris sākumā lūkšu jūs domas par spēli. Labvakar. Pirmkārt, paldies mūsu līdzjūtējiem par lielisko atmosfēru. Neskatoties uz laika apstākļiem, viņi bija kopā ar mums un sildīja mums mūs ar šo atmosfēru. Tiešām tas ir lieliski, ka ir tik daudz līdzjūtēju čempionāta spēles. Par spēli, it kā tie laika apstākļi bija vairāk derīgi tam, lai aizsargāties, un sākumā nevarējām paņemt bumbu zem kontroles, un izskatījās tā, it kā pirmajās minūtēs pat pretinieki labāk adaptējas laukumam un bumbai, bet esmu ļoti apmierināts ar 60 minūtēm, kā mēs izskatījāmies, kā mēs sagatavojamies spēli, un visi spēlētāji ļoti nopietni attiecas pret tai spēli, un kopumā tās rezultāts izdevās bija skaisti vārti, skaistas kombinācijas, bet pēdējās 20-30 minūtēs ir pretenzijas tiem spēlētājiem, kuri iznāca uz maiņu. Un tas arī mums tā kā laba mācība nākotnē. Tad tie, kas bija pamatsastāvā, tavuprāt, arī pēdējās 20 minūtes nospēlēja tādā pašā līmenī, kā iepriekšējās 70 minūtes? Nu, es varu teikt, ka mūsu komanda jau, kad mēs bijām šādā sastāvā spēlē, slikta kā komanda. Tāpēc es sapratu, ka nav viegli, ja ir kādas maiņas, bet kopumā man gribētos, lai tie spēlētāji, kas nāk uz maiņu, svaigi spēlētāji, viņiem ir ambīcijas, viņi arī grib spēlēt. Un es gribu, lai viņi parādītu, skaties, treneris, tev nav taisnība, ka spēlē cits spēlētājs, nevis es. Es tā gribu, bet man liekas, ka es gribu to vairāk nekā viņi.
man nav tāda statistiska pamatojuma uz sajūtām balstīts, ka RFS, kad spēlē par to otro ešalonu, ir vai nu kaut kādas problēmas un ļoti izmocītas uzvaras vai nervozitāte vai pat bez uzvaras, tur neizšķirts. Vai nu tad jāaiziet, tad aiziet un jūs sagraujat pretinieku, pārbraucat pāri. Vai tev arī tādas sajūtas, vai tu tomēr atceries, ka ļoti bieži ir tādas stabilas, tur, nu 2-0, tādas klasiskākas uzvaras? Nu, es nevaru tā apgalvot, bet pret citām komandām pirmā pieciniekā. Nu, par taudu bija 5-0, beigās 5-2. Jā, un bija arī 0-0. Tā, tas pats, jā? Viss, nu, bija arī 2-0, 3-0. Tagad 2-1. Nu, viss ir... Dažreiz es nedomāju, ka ir kāda tendence, bet ir tā, ka... Ja rezultāts tāds ir slidens, protams, pretinieki spēlēs no aizsardzības, viņi mēģinās aizstirties uz to rezultātu un ir mocības. Vienmēr ir grūti spēlēt pret komandām, kuri ir ļoti dziļi, kuri aizsargājas 9 spēlētājiem soda laukumā. Nu, tāpēc tas arī var gadīties. Bet, kad pretinieki grib spēlēt, viņi drusku atklāti, nu, tas daudz vieglāk izdarīt. Un, ja tu izdarīt, tad viņam nav jēgas aizvērties, un viņi turpina spēlēt. Un varbūt, ka rezultāts ir graujošāks. Jā. Par Jānu Ikaunieku un Paniču, kas notika viņiem un uz cik ilgu laiku viņi ir ārā? Viņi savainojas iepriekšējā spēlē, tur bija ļoti daudz ciņas un viņu savainoja, bet uz cik ilgu laiku mēs to nezinām, jo it kā Jānim nav tā lūzuma, riba lūzuma, bet kaut kas ir, es nesapratu to līdz galam. Skatīsimies, ka viņš veseļosies. Un par Paniču es arī pagaidām nevaru teikt daudz ko, jo mēs vēl nezinām to. Un vēl par diviem futbolistiem, kuri šodien spēlēja, gribu atsevišķi paveicāt. Pirmkārt par Dragoļu Busaviču, kurš paspēja uzspēlēt trijās pozīcijās, gūt vārtus, atdot rezultatīvu piespēli. Sāka sezonu kā rezervists, kā tu redzi šī futbolista lomu vai varbūt pat progresu tik neilgā laikā. Nu, un otrs jautājums par Glebužu Leiko un viņa sniegumu. Es domāju, ka Dragoļu Busavič viņš ir viens no tiem spēlētājiem, kuri konkurē par vietu sākumsastāvā. Ļoti labi, ka viņam bija tā izdevība nebraukt uz izlasi, un mēs aizvadījām tādu treniņu nometni nelielu, un arī pastrādājām ļoti tā intensīvi treniņos, un viņš ļoti labi izskatījās, un arī spēlē pret Aris, viņš parādīja ļoti labu sniegumu. Tas ir kaut kas no tā sērijas, kā es teicu, ka spēlētājiem, jāparāda trenerim, ka viņš kļūdas, ja viņš izvēlas ne viņu, jo tiešām viņš tagad ir labas kondīcijas, bet kā būs tālāk, redzēsim, jo konkurence ir liela, un man gribētos, lai visi spēlētāji reaģētu tāpat uz to, ja viņi nespēlē. Tāpēc tagad viņš izskatās labāk nekā viņa konkurenti, tāpēc viņš spēlē. Gleb, es domāju, ka viņš aizvadīja diezgan labu spēli. Nebija tā, ka viss bija viegli tur centra un bija arī kļūdas, bet es ticu viņam, es zinu, ceru, ka viņš izaugs par labu spēlētāju. Man ļoti patīk viņa attieksme, man ļoti patīk viņa daudzas kvalitātes, bet vienmēr gribas kaut kur kaut kā vairāk no viņa. Un tas nav tāpēc, ka neesmu apmierināts ar viņu, bet tikai tāpēc, ka es ceru, ka viņš var kļūt par labāku spēlētāju.
var kļūt stiprāk. Kādas pozīcijas Jā, tieši tā. Priekš manis tie spēlētāji, kuri spēlē centra pussarga pozīcijā, nu, prasības ir ļoti lielas un es viņi arī to zinu. Jā, un man ir jautājums par Marķis Ošs. Kāpēc viņš neir sastāvs? Es nedomāju par pamats sastāvs, bet solīnā, kāpēc viņš neir sastāvs? Viņš ir savainots pēc izlases spēles, viņš savainojas tā spēlē un atgriezas ar savainojumu. Mm-hmm. Viņš netrenējas.